Izturība, stipra veselība un spēja nākotnē raudzīties ar gaišām domām. Tie ir tikai daži priekšnoteikumi tam, lai vietējie iedzīvotāji varētu dot lielu ieguldījumu sava novada izaugsmei. Latvijas valsts svētku priekšvakarā Krāslavas novada pašvaldība pateicās vietējiem iedzīvotājiem, kas ikdienā ir atsaucīgi un iejūtīgi ar savu darbu kultūras dzīvē un veselības aprūpē iedvesmojuši jaunākās paaudzes, kā arī veicinājuši Krāslavas novada pagastu atpazīstamību ārpus Latgales robežām. 4 gadi ir, kā es nodarbojos ar turismu, un tautā ir aizgājis šis jocīgais, var teikt, nosaukums lielie muļķi, bet cilvēkiem interesē un brauc pie mums, pat no ārzemēm brauc. Visu mūžu esmu nostrādājusi kultūrā, deju kolektīvus esmu vadījusi, skolā strādāju, arī ar bērniem strādāju. Nu, un pašlaik arī vēl darbojos, senioru ir Eiropas deju kopa Mežrozīte un arī ir latviešu pāru deju kolektīviņš, tā kā vēl joprojām darbojamies. Laikam pats galvenais skolotāja dzīvē ir redzēt pilnvērtīgus savus audzēkļus, kas ir realizējušies dzīvē. Un es patiešām šeit, skatoties zālē, esmu redzējis daudzus savus audzēkņus, kas ir izauguši, nobrieduši un palīdzējuši arī man virzīt profesionālo izglītību Krāslavas novadā. Kopumā Krāslavas novada pašvaldības pateicības rakstus saņēma 8 panākumiem bagātākie iedzīvotāji. Savukārt vēl vienu specbalvu par veiksmīgu darbu pedagogijā piešķīra Svedbank. Apbalvojumu saņēmēji atzīst, esam lepni, ka mūsu darbs ir novērtēts. Viņu moto ir, ja dzīve kaut ko piedāvā, nevajag atteikties, ir jāmēģina, un tad viss noteikti izdosies. Tikpat ļoti svarīgs ir arī atbalsts no līdzcilvēkiem. Pierobežā dzīvoju, kaut gan pati esmu no Vidzemes. Varu teikt, ka šeit cilvēki ir labi un tālējoši, domājoši, ne tikai ar vienu dienu dzīvojam, bet pēc daudziem gadiem, kas būs pēc tam, jādomā ir, kas paliks mūsu bērniem, mazbērniem. Tas ir vispār no bērnības, jo mums kādreiz, man dzimtā pusē ir Rezernieki, un tur skolā strādāja skolotāja Velta Kalniņa, kura mūs visus savāca kopā, mēs dejojām, un ar viņas ieteikumu un kā saka, visu, ko viņa, principā lika braukt mācīties uz Rīgu, toreiz kultūras un izglītības darbinieku tehnikums, un teica, saka, Latgalē jātīsta dejas. Bija jāmācās, un to es izdarīju, atgriezos atpakaļ rajonā, un no 67. Gada līdz šai dienai esmu šeit. Laikam tā ir tomēr vecāku ieliktais rūdījums izturēties atbildīgi pret savu darbu. Un tas laikam arī dod gandarījumu, jo dzimtene un tie skaļo vārdi, ko mēs dodam Latvijai, sākas ar to, ko mēs izdarām šeit pat uz vietas dzīvojot. Es tā uzskatu bez skaļiem vārdiem, bet ar darbiem. Lai pateiktos Krāslavas noda iedzīvotājiem un rosinātu arī citus turpmāk aktīvi un radoši iesaistīties novada attīstībā, krāslavieši Latvijas Republikas proklamēšanas 97. Gada dienas svētkos saņēma īpašu dāvanu – grupas Latvian Voices koncertu.